smagi. Man tas bija ļoti smagi emocionāli, jo šī bija pēdējā reize, kad esam kopā, kaut neklātienē, bet ar viņu pārstāvēja mūsu to dziesmu. Un tas ir ļoti smagi, jo mums kopā ir bijuši skatūs 10 gadi, un tie nav tikai tādi vienkārši kolēģiskas attiecības. Tās bija, nu, viņš man bija tiešām emocionāli ļoti tūks cilvēks. Un viss tas, kas notika, arī būtībā lika man pārdomāt ļoti daudz ko. Es domāju, ka viņš ir ļoti skaistu atstājis mantojumais sevis, jo dziesmas ir tiešām fantastiskas. Es vēl nesen pārlasīju dzīvi krāju. Tāpēc, ka tās koncerti, nu viņas nebija primitīvas, jā. Viņas bija tiešām domāts, jā. Kaut, protams, var teikt uz fonogrammām, bet viņas bija pārdomāts, viņas bija... Tur bija izdomāts katrs, kā to pasniegt. Katrs moments un 10 gadi, var teikt, piekdienas sestdienas uz riteņiem kopā Jā. Šos karos ceļa gabals cauri Latvijai, turpu, šurpu, izbraukāši, esam krustām šķērsām. Es domāju, ka tas izsaka viss. Man tiešām nav kāda vienā vietu dziesma. Man to ir jau vairāk prasīšu. Man tā nav. Lai gan es uzskatu, ka viņa dziesma, protams, ir šai dienā. Tā ir dziesma. Bet arī šīs te pēdējās, kas ir balādie paklausās, un ko es arī biju ieliku uz draugos, tikai saknes, mēs, ka Facebook arī es ieliku to video, jā. Nu, viņas ir pilnīgi, nu, pilnīgi kaut kas cits. Un būtībā, kas arī bija raksturīgi, ja tā runā, mums ļoti daudzi ir nākuši klāt, ka viņi būtībā teica tā, ka bet jūs jau tai šlāgera, kā saka, nemaz auditorijai nepiedat. Jūs neesat ritīgi šlāgera mūzikas rakstītāji, dziedātāji, ka mēs esam kaut kur tenī vidū. Un tad mēs tā teicām, nu jā, mēs dziedam estrādes dziesmu. Liels notikums. Man ir arī ģimenē lieli svētki, jo meita vecās, izdodas rudenī, ja? Viņa augustā. Tāpēc tas ir liels tāds notikums, kad mēs gatavojamies. Bet pats būtiskākais jau ir, ko es teicu, kas ir rudenī 18. Oktobrī koncertzālē Rīga. Šis pasākums, ko Karīs... Oktobrī? Jā, oktobrī 18. Ko Karīs jau sāka strādāt pie atceras koncerta savai māmiņai, bet tagad viņš ir pārtapis atceras koncertā gan Andrā Lietskalmiņai, gan arī Karijam Ozolā. Nu, lūk, un tas ir liels darbs izveidot šo pasākumu, jo es viņu esmu ieplānojis ļoti emocionāli, ne tik daudz kā no dziesmām, kas arī, protams, skanēs, bet es viņu vairāk vēlos tādu tiešām dalīšanos atmiņās. Arī izmantot tiks video, kur viņš ir runājis, te māmiņa, arī viņš skaitīs dzeju. Es paspēju vienkārši to izdarīt un ierakstīt arī, kad viņš skaitījot.